kongresmeni šīs ir Springfieldas nacionālais mežs. Mēs to vēlamies izciest. Kā jūs redzat? Mākslinieka zīmējumā tas ir pilns vecu nīkuļojošu koku. Mūsu baļķu zāģēšanas kompānija tikai iztīrītu to biežņo. Tāds ir dabas tā saucamais cikls. Džeri, tu esi ēnas lobbyists, un es tev gribētu dot izciešanas atļauju. Un es to darītu, bet tas līdzinās toksisko apkritumu novēršanai. Ļaudis pamanīs koku pazušanu. Lūk, tagad situācija kļūst neveikla, kongresmeni. Es nekad īsti nezinu, kā to darīt. Es vienkārši gribētu... Iedomā koku.